Noliekot maliņā uzvalku, samatus un ikdienas rūpes, ar solīti iekāpjot bērnības garšā Madona aizvadīta ģimeni un kolektīvu saliedējoša sportisko aktivitāšu pēcpusdiena. Pirmskolas izglītības iestāde Saulīte to ieviesusi jau kā ikgadēju tradīciju, sākot jauno mācību gadu un godinot septembra sākumā atzīmējamo tēva dienu. Es nedomāju, ka būs liels pasākums, kad atbraucām šeit. Iznācamies tur, skatās, tik daudz cilvēku, bet tā jau forši. Vajag jau pabūt kopā šādos pasākumos. Maziem arī interesanti, vai ne? Man kā četru bērnu tēvam ikdienā sportiskās aktivitātes sanāk diezgan. Mēs apmeklējam dažādus pasākumus, bet šis pasākums, manuprāt, ir labs ar to, ka mēs varam iepazīties ar visiem vecākiem, kas ir mūsu grupiņā. Un tā ir tāda neatņemama sastāvdaļa, lai veidotos labs kolektīvs, laba blice. Kopā būšana ar bērni, tas ir vislielākais iegūms. Es domāju, ka arī pašiem bērniem tas ir iespēja kopā ar tētiem atpūsties un satikties arī visiem sanāk, savu bērnu vienaudžu tētiem, tā kā pārstāvēt savus bērnus. Vai ikdienā pietiek laika atrast pabūt kopā, vai šis ir atkal tāds dzinulis saņemties ar ikdienā varbūt? Es domāju, ka ikdienā pietiek, jā, jo mēs daudz laika pavadām kopā un šis ir vienkārši tāds savādāks pasākums. Kurš pilnīgi noteikti ir jāapmeklē. Ir fini, tas piespiedu kārtā satavina mūsu ar bērniem, jo ikdienā jau tāda laika nesanāk, tāpēc ļoti labi, ka dārziņš izveidojas tādu aktivitāti, un sanāk piespiedu brīvprātīgi kopā, kur vēl lielāka laime, vai ne? Ir jauki, un laiks ir labs, vai ne? Un noskaņojums lielisks, un ko vairāk vajag? Ļoti jauks pasākums, tik tiešām. Iesaistās gan bērni, gan vecāki ar un tādas izpildāmas lietas, kur var arī piedalīties gan domino, gan ūdens trauku piepildīšana pa ķēdīti, gan šeit slēpošana, gan spaņu staigāšana. Vispār izdomāts ir labi un arī atsaucība arī no vecākiem ir ļoti laba. Tā ka mēs šodien pārstāvam vecāko paaudzes tētis netiek tētim tieši šajā laikā jāstrādā, diemžēl. Tāpēc mēs tagad esam ar mazbērniem. Šajā reizē mēs tā kā gribam, lai tēvi varbūt no tās darba ikdienas atļaujās būt un atcerās bērnību un būt līdzīgi saviem bērniem. Bērniem allaži ir milzīgs prieks redzēt savu tēti, darot varbūt tādas reizēm drusku nerātnības, kopā darbojoties, un viņi ir ļoti lepni, kad tētis ir radis laiku un ir ieradies. Kausar vadītāja Daiga līdz ar prieku par atsaucību šīm pasākumam arī ikdienā jaušam ar vien lielāka tēva atsaucību un iesaistīšanās. Tad, kad es biju viņu vecumā, tad man liekas, ka tas lielākais audzināšanas sloks bija uz mammām. Šobrīd es arī ikdienā novēroju, ka tētiem ir gana liela interese. Viņi labprāt, ja viņus tik jāica, viņi varbūt ne tikā mammas ir pašas nāk, bet tēti ir jāuzrunā, reizēm jāpaskubina, jāuzsaka. Jāpriecājās un tad viņi, es domāju, var kalnus gāst un tādi viņi šeit arī mums ir. Tieši tādēļ, akcentējot tēva lielo lomu ģimenē, arī tapusi iecere par šāda veida pasākumu. Ir patīkami, ka atceras arī tētus un es domāju, ka viņiem arī ir svarīgi tas, ka nav tikai mammas vienmēr. Kāda ir tēva loma ģimenē? Jo pārsvarā dzird mammas, jūsuprāt? Manuprāt, diezgan nozīmīga, jo meita skatās, ko tētis dara. Arī daudz ko atkārto, bet es domāju, ka ļoti nozīmīgi ir, jo tētis ir tētis. Pats mīļākais, labākais, es tā domāju. Vai mūsdienās tēti apzinās savu lielo lomu ģimenē? Es domāju, ka jā, protams. Varbūt agrāk tā neuzskatīja, ka tēvam, bet mūsdienās jau visur pierādīs, ka tas ir 50% ka tam tēvam arī jābūt blakām. Ka nevar tā vienkārši, visus mammas pleciem pat nosvīst. Jāpiebilst, ka šogad Saulīte 13 grupiņās apmeklēs 328 bērni, kas, kā uzsver iestādes vadītāja, ir vērā ņemams bērnu skaita pieaugums. Tas izskaidrojums ir izglītības kvalitāti un plašajām iespējām bērnu izglītībai un attīstībai, kā arī sekošanu jaunākajām tendencēm. Protams, ka mēs pašas arī ikdienā daudz mācamies, un šis gads būs diezgan lielu izaicinājumu, liela nopietna darba gads, jo tomēr šī jaunā mācību satura ieviešana prasīs, lai daudz uzņēmības, daudz uzņemšanās, daudz informācijas gūšanas un, protams, dalīšanās vienam ar otru,
kolektīvs nav jauns un visi ir ieguvuši cita veida izglītību savos laikos. Šobrīd ir ļoti daudz jāmaina, ne tikai bērniem jāmainās, bet mums pašiem arī ikdienā ir ļoti daudz jāmainās. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.